Izskatās, ka ir pienācis pavasaris. Paskaties ārā. Ir pienācis 1. aprīlis, ir starptautiskā muļķu diena. Šodien jūs cenšaties kādu izjokot, vai arī kāds cits cenšas izjokot jūs, bet, diemžēl, šogad neviens nav izjokojis mani. Īstenībā pat pēdējos vairākus gadus, man liekas, neviens nav izjokojis mani. Šodien es pat neesmu īstenībā centies kādu izjokot. Šodien ir tā diena, kad ir pagājuši pirmie 3 gadu mēneši, un šodien ir jānokārto visas lietas, kas ir saistītas ar grāmatvedību. Līdz ar to ir jānomaksā nodokļi un jāsamaksā rēķini un tā tālāk. Tāpēc, jā. Es īstenībā neesmu arī uploadojis video kādas 2 nedēļas. Ir īstenībā daudz dažādas lietas notikušas, bet, diemžēl, es neesmu uztaisījis par to video. Es esmu filmējis, bet, diemžēl, video es vēl joprojām neesmu uztaisījis. Šodien es gribu nokārtot to pēdējo YouTube parādis. Šodien aizsūtīšu kārtistam Kristaram, kas pieteicās uz kārtīm 2. reizi un tā. Bet pagājušajā nedēļā uz Rīgu tomēr atbraucu beidzot Sandijs, un viņš paņēma savējās kārtas, un tas notika šādi. Sveiks! Tu esi ar veselu delegāciju. Ir notikuši milzīgi svēki, mēs esam beidzot atraduši Sandi. Beidzot, jā. Sandi, tu esi tik daudz reizes parādījies manā kanālā kā Sandijs, tā kā viņi tevi zina kā Sandi. Jā, vai ne, tas gan jā. Es tev apsveicu ar 3. iegūto vietu, paldies, ka tu skaties manu kanālu. Tu ne, paskatāmies, kas iekšā ir? Es nezinu, ja tu gribi, mēs varam iečkot, kas tur ir iekšā, jā. Tas būs pat unboxings vienā video, iedomājies? Jā. O, nifigā, tāda kāršu paciņa. Tu zini, kas tāds kārtī? Man jāsaka godīgi, es esmu viņus turējis rokās. Bad robot. Stilīgi. Jā. Un ko? Parādīs kādu triku? Veikals pa lielam jau ir ciet, tā kā laikam ir jādodas mājās. Tā kā nododiet sveicienus vēlreiz. Paldies tev. Paldies Jau, meitenei, droši. Čau! Ja šodien kāds varēja man piemuļķot, tad es domāju, ka tas bija visticamākais pats, vai arī viens no šitiem 2. Es nezinu, kurš no viņiem melo. Dotajā brīdī mans telefons saka to, kad ir 8 un 17 minūtes, un man mašīna saka to, kad ir 7 un 17 minūtes. Es nezinu, kurš no viņiem abiem 2 melo, bet dēļ tās atšķirības es esmu nokavējis pastu. Bet par laimi ir vēl viens pasts, kas strādā Dominā līdz 9, un ir vēl 40 minūtes, lai mēs paspētu uz turieni. Pēc telefona 40, pēc mašīnas 1 stundu un 40. Krīster gaida kārtas, es tev visu aizsūtīju. Daži cilvēki pārmet to, ka šiem vlogiem nav scenārijs. Šiem vlogiem pilnīgi noteikti nav scenārijs. Ja viņiem būs strikts scenārijs un ainu liste, kur, piemēram, tagad kāds ieiet kadrā un tātad iziet ārā no kadra, tas nebūs interesanti priekš manīm. Es neesmu žurnālists, es neveicu nekādu izpētes darbu, tas ir vienkārši kaut kas, ko es daru brīvajā laikā, kas man rada prieku. Un, jā. Vēl viena lieta, es nerunāju labākajā iespējamā latviešu valodā, es pie tā strādāju, un principā viens no iemesliem, kāpēc es veidoju šo vlogu, ir, lai to uzlabotu. Un tad 3. lieta, kuru es dzirdēju no vienas meitenes, jūs viņu visticamāk redzējāt arī šajā vlogā, viņa sauc Nasti, viņa teica, kāpēc tu nekad neieliec vlogos neko no pasākumiem, nu tā kārtīgi, piemēram, tu biji kaut kur strādāt, tu biji kaut kur uz skatuves, vienkārši parādi to, ko tu darīji uz skatuves, vai arī, teiksim, ko tu darīji publikā. Un pēc Nastas lūguma es jums parādīšu to, ko es darīju Valmierā. Būs neliels edits par Valmieras pasākumu tagad. Šodien mēs strādājam Valmierā. 7, precīzi 7 ierodās viesi. Mums ir 25 minūtes. Man sauc Juris, es esmu līgumākslīgs, man šodien uzaicināja cilvēks uzstrādāt. Tā kā es labprāt uz kaut ko... Nē, es nezīlēju. Es tādām lietām nepārāk labi ticu, es esmu diezgan skeptisks pēc zilniekiem. Bet mēs par to varam parunāties, tā kā droši nākiet tuvāk. Mākslinieks
šajā šovā vienmēr izmantoju vairāk nekā vienu apelsīnu. Tas jums neliekas iespaidīgi, es mēģināšu vēl vienreiz. Dāmas un kungi, viņi izmantoja vairāk nekā vienu apelsīnu. Tā jau krietni labāk. Es esmu gatavs tā darīt visu cauri vakaru, dāmas un kungi. Kamēr jūs sāksiet riktīgi skaļi aplaudēt. Mari, es ceru, ka šīs te būs riktīgs pārsteigums pirms visiem. Vai tik tālu ir labi, dāmas un kungi? Jau gribētu, lai jūs nosauciet jebkuru cipru no 1 līdz 10. Kas būtu pa cipros? Es pats centīšos tā, lai jūs 7 abas divas kārtas samainās pēc rokās skatīties. Tas būs 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ieva, lūdzu, paskatieties, kārtas tikko samainījās Ievas rokās. Jā, Ieva, tas laikam ir muļķīgs teiks. Nu kā, Ieva, paldies jums liels, ka tā laikā brauksim projām, tā kā, labi, Ieva, es jums kaut ko uzdāvinās. Lūdzu, panākiet tuvāk un jūs arī. Ieva, es vakar kaut ko nopirku, es gribētu. Tās mums atnāks kamera klāt. Ja es vakar kaut ko nopirku, es gribētu jums uzdāvināt kaut ko. Es ceru, ka mūsējās gaunas sakritīs, Ieva, un šis pūčkos nesāsies krietni labāk nekā stāv. Ieva, kā jums patika triks? Vai jūs jutāt kaut ko bišķiņu? Pilnīgi ne. Ja šitas strādā, tas būs vienreizēji. Nice. Ir notikusi vloga revolūcija. Es tikko esmu izdomājis jaunu veidu, kā savā mašīnā atstāt kameru tā, lai man viņu nevajadzētu vispār aiztikt ar rokām. Ja tu esi ticis līdz šai vloga daļai, tad paldies tev liels par skatīšanos. Tu man patīc krietni labāk nekā vispārie. Vai arī vienkārši tu ēd kaut ko tur garšīgi, es īsti nevaru pateikt, bet jā. Visādā gadījumā es dzēru savējo uzvaras kapučino, jo šis vlogs jau ir gatavs un man jāsaka godīgi, tu viņu pat esi noskatījies. Tāpēc tam īstenībā vajadzēja 2 dienas, šodien jau ir 3. aprīlis, bet man dažreiz patīk gulēt. Šeit parasti augšā parādās manējā sēņa, ja tu uz viņu noklikšķinās, tad tu varēsi parakstīties uz kanālu, vai arī, tad, kad viņi parādās, tad tur jānospiež zvaniņš, tad tu saņemsi ziņojums par to, ka es esmu augšuplādējis jaunu video. Paldies tev liels par skatīšanos un tiksimies nākamajos vlogos. Čau!